Jā, tik tiešām, kā jau to atzīmē iepriekšējais runātājs, tas, kas pašlaik notiek, notiek cīņa ar sekām. Bet ļoti svarīgi būtu saprast arī cēloņus. Pretējā gadījumā mēs vienkārši šī cīņā ar sekām tiksim ierauti kā atvarā, kurš mūs raus iekšā aizvien dziļāk un dziļāk. Tas, ka briež šāda krīze, tas principā bija paredzams. Personīgi es jau rudens sākumā par to brīdināju, arī publiski, cenšoties publicēt savu viedokli medijos, kad es par to var pārliecināties, un tas viss piepildās. Un tik tiešām, ja mēs gribam atrast pareizu risinājumu, tad jāstās ir dziļāk. Un šeit es savukārt nevaru piekrist iepriekšējiem runātājiem par tiem risinājumiem, kas tika piedāvāti, jo raugiet, tā situācija ir tāda, ka šeit, lai atrastu šo risinājumu ar cēloņiem, tas nav tikai Latvijas līmenī jāmeklē. Tā problēma sakņojas tanī, kāds šis tirgus modelis priekš enerģētikas tirgiem tika izveidots Eiropas Savienības līmenī. Un plus, protams, paralēli šī, es teiktu, diezgan bezatbildīgā zaļā kursa īstenošana. Tātad nevis, ka zaļais kurs ir bezatbildīgs. Tā ir varētu būt perspektīva lieta, bet veids, kādā viņš tika īstenots, viņš bija bezatbildīgs. Pēc būtības tas izskatījās apmēram tā, ka katra dalība valsts vienkārši cerēja, ka nu, viņa darīs pildīs šos zaļā kursa mērķus, bet tās blaknes, kas var rasties no šī zaļā kursa mērķa īstenošanas, kompensēs izmantojot citu valstu resursus. Un nu mums redzam, ka tas nav nostrādājis, kad visas valstis paļaujoties viena vairāk uz otras, cerot, ka, nu, lūk, tā blakus valstī, tur jau, ja kas tad, tas nekas, ja mums nepūtīs vējš, tad kaut kur citur pūtīs, un mēs caur starpsavienojumiem varēsim sev vajadzīgu enerģijas apjomu nopirkt, nav nostrādājis. Kas parāda, kad jābūt daudz sistēmiski pārdomātākiem risinājumiem, lai šo zaļo kursu varētu īstenot pareizi un veiksmīgi. Ja tas netiks darīts, tad mēs neizbiegami sastopamies ar šīm blaknēm. Un šis viss ir tikai stāsta sākums. Tikai sākums. Viņš turpināsies. Jo raugi situācijā, jo tā situācija, kas ir jāsaprot, kad, ja mēs liekam aizvien lielāku un lielāku akcentu uz atjaunomo energoresursu izmantošanu, mums jārēķinās ar to, ka šī energoresursu izmantošanas iespējas nav atkarīgas no mums, bet atkarīgas vairāk no Dieva tā kunga. Ja viņš lēms, ka ja lietas līs, tad turbīnas griezīsies. Ja vējš pūtīs, turbīnas griezīsies. Ja saule spīdēs, saules paneļi ražos elektroenerģiju. Bet ja nespīdēs, vienalga, ka mums viņa būs ļoti vajadzīga, mums viņas nebūs. Un šī situācijā tad būs jādomā, kur šo enerģiju ņemt. Proti jādomā par paralēli par šīm balansēšanas jaudām. Un šeit nav tik vienkārši tā matemātika, ka, nu, ja mums tur ir uzstādīti 1000 megavati, tad vienkārši, nu, kaut kur mums stāvēs vēl citi 1000 megavati, kad vajadzēs, mēs paņemsim, cik no nu vajag 100, 200, 300, 400, 500, ja gadījumā mums tie 1000 atjaunāmās enerģijas ģenerācijas jaudas nestrādās. Tā tas nenotiek. Jo raugi, lai šādu jaudu iedarbinātu, teiksim, tiek runāts, ka, nu, uzstādīsim tad automstaciju par 1000 megavatiem. Katrai jaudai ir sava specifika. Tātad, kā es minēju, plus un mīnus, katrai savi plusi un mīnus. Piemēram, kā es minēju, atjaunējumu energoresursiem, lielais plus, tiešām, ka viņi ir dabas doti, mums par viņiem nav jāmaksā. Vējš pūš, un ja mēs neizdomājam, ko ar speciālu nodevu, tur vējam vai ūdenim, tad mums viņš it kā iznāk bez maksas. Taču lielākais mīnus ir tas, kad šīs jaudas nav regulējumas, vai arī nosacīta regulējumas. Teiksim, hesiem tas ir atkarīgs no tā, cik daudz ūdens viņi var uzkrāt. Mūsu gadījumā mēs nevaram uzkrāt, kā teiksim, Norvēģijā, tur visai sezonai, un pēc tam, kad vajadzīgs tikai vienkārši šo ūdeni lietot. Mūsu gadījumā mums tas ir dienas robežās. Nu, lūk, tālāk, ja mēs runājam par to pašu atomenerģiju, par ko runā, tur atkal ir problēma tāda, kad šīs jaudas nevar tik ērti regulēt. Tātad staciju nevar raustīt, kā iegribās. Katrs ir redzējis tas, kas ir skatījies seriālu par Černobiļu, nu tur tā populāri ir izstāstīts, pie kā tas var novest. Tur arī izdomāja paspēlēties ar jaudām. Līdz ar to arī ir savi ierobežojumi. Savukārt, tās stacijas, kuras tik tiešām ir ērti izmantojamas, lai balansētu šos iztrūkumus, resursi, energoresursi no tām ir pasludināti par tiem, no kuriem mums būtu jāatsakās. Tās ir gāze un oglis. Un tas, kas ir noticis viena no lietām, tad šī modeļa, kas pašlaik ir pieminēts, tiek
tikai šie ārējie faktori par to ārējo pieprasījumu, par klimata apstākļiem, kas to ir ietekmējuši. Jā, tie visas tās tik tiešām bija objektīvas lietas, kas no mums daļai nav atkarīgas. Patiesībā arī tur, ja mēs runājam par globālo pieprasījumu pēc energoresursiem, teiksim, pēc šīs sašķidinātās gāzes, tad, ja mēs pastāmies, tas ir radies Austrumu reģionā, daļa Austrumāzijas, Dienvidu Austrumāzijas reģionu, tad viens no tādiem milzīgiem pieprasījuma draiveriem sašķidinātai dabas gāzei bija kā reiz Ķīnas īstenotais zaļais kurs, proti Ķīna pašlaik lielākais zaļās enerģijas ieviesais pasaulē ir Ķīna. Viņa gan pati ražo turbīnas, gan uzstāda tās. Un situācijā, kad arī tur pietrūkās šī vēja un nebija nekuriens ņemt enerģiju, viņi bija spiesti, un to viņi arī darīja, sāka pastiprināti, tas radīja papildus šo pieprasījumu sašķinātajai gāzei, kas savukārt radīja šo cenas pieaugumu Eiropas Savienības tirgu. Savukārt, par cik Eiropas Savienība, un šeit ir vēl viens aspekts, viens runāt par to, kā zaļo kursu mēs implementējam, otrs, kā ir veidots Eiropas Savienības gāzes tirgus. Un tā ir atkal otra ļoti svarīgs aspekts. Eiropas Savienības gāzes tirgu veidojot ir acīm redzami arī ir pieļauta fundamentāla kļūda. Proti, Eiropas Savienības gāzes tirgus arhitekti bija iecerējuši un skatījās uz Eiropas gāzes tirgu kā uz tādu aligorijā runājot iekārojumu sievieti, kuri visi gribēs un visi būs gatavi viņas dēļ censties. Proti, tas ir, kad Eiropas gāzes tirgus ir tāds, ka piegādātāji visu laiku cīnīsies par šo gāzes tirgu. Taču izrādījās, un kā mēs to redzam, Eiropas gāzes tirgus nebūtu nav tas pats interesantākais priekš gāzes piegādātājiem. Kur bija problemātika? Problēma ir tāda, izriet no šīs nostādes, kad par gāzes tirgu, Eiropas gāzes tirgu piegādātāji vienmēr cīnīsies. Tātad, ja mēs taisam šo gāzes tirgu pēc iespējas liberālāku, pēc iespējas spekulatīvāku, tad mēs panākam šo iespēju, ka šiem gāzes piegādātājiem savā starpā būs pēc iespējas lielāks iespējamība cīnīties savā starpā un tādējādi sist cenu uz leju. Un Eiropas patērētājs no tā būs ieguvējis. Tad, jo liberālāks tirgus, asas konkurences apstākļos, jo mēs iegūstam, kad šis konkurence pēc iespējas vairāk spiedīs gāzes cenu uz leju, un ātrāk tas notiksies. Un ar tādu aprēķinu tika veido šis gāzes tirgus, pēc iespējas spekulatīvāks, pēc iespējas liberālāks. Savukārt, šis mehānisms situācija, kad pēkšņi izrādās, ka tomēr gāzes piegādātē necīnās par Eiropas tirgu, bet labprātāk piedāvā šo gāzi kādā citā tirgu, un šeit rodās šis gāzes piegādātāja iztraukums, tad šis liberālais, maksimāli liberalizētais un spekulatīvais tirgus sāk strādāt pretējā virzienā un rada šo nenormālo cenas pārkarsēšanu. Un tas ir tas, kas ir noticies. Un lielā mērā šis milzīgais gāzes cenas pieaugums, kas ir Eiropas tirgu, ir nevis dēļ tā, ka tiek pārmests kādam tur gāzes piegādātājiem vai tur kad šiem globālajiem faktoriem, bet tieši dēļ šī gāzes tirgus. Mēs vienkārši vienaiši uzskatām piemēru. Rudens sākumā ilgtermiņa piegādes cenas tam pašam Gazpromam, visu nīstajam un lamātajam. Tātad cenas pieauga līdz, manuprāt, 270 eiro, tie dolāriem, 270 dolāriem par 1000 kubikmetriem. Gāzes cena spot tirgos pieauga Eiropas līdz 1000. Lūk, šī starpības ar 270 un 1000 ir tas, ko ir radījis šis gāzes tirgus nepareizais modelis. Kāpēc es to visu stāstu? Tāpēc, kad iepriekš pirms manis runāja Kirštēna kungs, kuras partijas pārziņā atrodas ekonomikas ministrija, un kurš aicināja, ka vajadzīgi ir risinājumi. Tie risinājumi, ko jūs stāstījāt pa lielam, viņi nestrādās. Viņi nav iespējami. Nu, pirmkārt, runājam par Inčukalnu, tad viņu jau ir par vēlu nacionalizēt, jo viņš jau tāpatās pa lielam pieder lielākais akcionārs, tur ir valsts. Un tas spekulants, ja jūs kā sakat, kas tur spekulē, tad iznāk, jūs to pārmetat pašai valstī. Lai gan patiesībā Inčukalns vispār nenodarbojas ar gāzes tirdzniecību. Viņš ir vienkārši kā tāds tirgus placis, kurā gāzes tirgotājs sanāk ar savu preci, turviņu un pēc tam tālāk piedāvā Latvijas patērētājiem. Tālāk tas, ko jūs runājat par HESiem, arī nestrādās, jo ir atkal tirgus modelis, kurš ir izveidots, un šī tirgus modeļa ietvaros, tas, ko dara Latvijas HESi, ir tas ir pats racionālākais un patiesībā pats izdevīgākais veids priekš viņiem. Un nekas cits, nekāda cita darbības mehānizma nebūtu iespējami. Proti, ar to es vēlos pateikt, ka šis risinājums jāmeklē daudz plašāk sistēmiskāk. Proti, jāpārvērtē ir šī zaļā kursa
realizācijas plusi un mīnusi, vēl vairāk šeit es runāju par riskiem, kā šos riskus regulēt, kā šos riskus vadīt, jo pēc būtības tas, kas ir noticis, mēs vienkārši tie, kas ir īstenojuši visu šo jezgu, ir paredzējuši vienkārši, ka šī situācijā viņi šos riskus nevadīs. Un tad, nu, kā sistēma, kā jau tu tirgus lems, tā lems. Un šī situācijā mēs arī redzam, ko dara tirgus. Cenas uzskrien ļoti uz augšu. Ja mēs runājam par gāzes tirgu, tad šogad ziemā Latvijai kāpēc ir atšķirīga situācija? Tāpēc, kad pirms gadiem trim man izdevās pārliecināt ekonomikas ministriju, pamainīt šo gāzes tirgus modeli attiecībā uz Inčukalnu, paredzot, ka Inčukalns būs nevis vienkārši tirgus placis priekš spekulantiem, pierādot, ka var būt situācija, kurā šie spekulanti vienkārši šis brīvais tirgus, liberālais tirgus, var nenodrošināt vajadzīgos gāzes apjomus Latvijai. Un tikai pateicoties tam, šogad Latvija nenosals, kad ir šī rezerve paredzētā šīs 3 teravat stundas, kuras tika ierakstītas ministra kamenta noteikumus. Pirms tam ekonomikas ministrijai bravūrīgi paziņojot, nu, ja būs tāda situācija, būs ārkārtas situācija, un gāze būs tikai aizsargātajiem lietotājiem. Pārējiem visiem tās ir viņu problēmas. Reāli tāds gāzes tirgus modelis bija izstrādāts priekš Latvijas. Un tos vienkārši minu kā piemēru, kad ir par ko padomāt un ir par ko labot. Un tas ir tas, par ko es aicinātu. Cīnīties ne tikai ar esošajām sekām pašlaik, bet padomāt arī par cēloņiem, kāpēc tas ir radies. Pretējā gadījumā mēs turpināsim ļoti dārgi maksāt. Un tas, kas ir noticis, tas nav gadījums. Tā ir likumsakarība, šo modeļu, izveidoto modeļu likumsakarība, kura atkal un atkal atkārtosies un kļūs vēl nopietnāk. Jo, diemžēl, tā kā šis modelis, tirgus modelis strādā, viņš nerada motivāciju ienākt investīcijām, lai radītu kādas citas generācijas jaudas, ar kurām mēs šo problemātiku varētu risināt. Aicinu par to aizdomāties, un jo sevišķi Nacionālajai apvienībai, kuras pārziņā pašlaik atrodas ekonomikas ministrija. Paldies!